Un tagad mēs pastāstīsim, kā ir jānes šķīvis, dodoties pie galda. Ja mums ir viens šķīvis, tad mēs viņu nesīsim kreisajā rokā, lai labā roka būtu brīva, ieklāt salveti viesim klēpī. Noteikti nelietosim mūsu pirkstu šādā veidā, iekšā šķīvī, bet turēsim pēc iespējas malā, izmantojot vairāk kaulu, kā atspēres punktu plaukstai. Tālāk, ja mēs dodamies uz diviem šķīviem, mēs varam izmantot metodi, kur mēs ieliekam šķīvi tieši virs 3 pirkstiem. Šādi mēs izveidojam šos divus pirkstus un mūsu roku kā atbalsta punktu. Un mēs varam noturēt divus šķīvus. Neveicam straujas kustības, neveicam pārāk zemu, pārāk augstu. Vienkārši brīvi, vienādā līmenī, ar mierīgām kustībām mēs pārvietotos uz galdu. Tālāk, ja mums ir 3 šķīvi, mēs nesīsim pirmos 2 šķīvjus kreisajā rokā un pēdējo šķīvi labajā rokā. Šādējādi mēs nevaram ieklāt salveti klēpī, tāpēc, ja ir vairāk par 3 viesiem, palūdzam palīdzību kolēģiem, lai viņi ieklāj salveti.